9 6 kāda tiešo sulīgo bloku nosoka labā aizsardzībā. Tā saucamais kontrol bloks arī bums saglabāja kontrolu pār bumu. Šādi bloki vienmēr ir daudz tā veiksmīgā iespēja novērtēt atkārtojumā. Redzējām piespēli, redzējām arī Kmetienu pāršķēļu, kas uzsāka pēc tam. Tā bija taisnība Mārcim Zenkevičam. Nu, redzējām, ka ielēc Veselovu cilindrā mētnes, tā arī šī piezīme ir pamatot. Lieliski komandas izspēle šeit Cirstiņš atdod labu piespēli, vēl labāk atdod Virsis un par Smith Rosenberg piespēlē. Pieredzējušais Veselovs trāp, 2 punkts ar sodu. Vajam redzēt atkārtējumā pēdējo Taylor Townsend, kas lika pieprasīt minūtes pārrakumu. Te no cita rakurs pār Rosenberg rokām izdodās realizēt šo metienu jāiklus uzbrucējiem. Dodās taisnā ceļā uz grozu, tur viņa spinēt pārkāpjot viņa noteikumus. 2 punkti ir grozā, vēl iespēja trešo pievienot. Jā, turpina slavēt Sokolovs par aktivitāti šodien spēlē. Kārtējs caurgājens atspēlē, viņš pirms savais seku šodien pēc tam tiek. Jākapils kapteins atgūstotību savai vienībai. Nu, ceturtais beigas pagaidām episkas. Reiz atkārtojumā šī epizode, vēlāk jau virs no aizkurs tik vienkārši spēja aizskriet līdz. Pustis piezīme, bet tā netraucījās ausēm būt precīzam no groza apakšu. Ja mēs atkārtojumā tikmēr kā Gromovs atspēlē savu pretspēlētāju spēlē 1-1 un ir precīzi no sodu laukuma. Un šeit varam redzēt Jeromānovu pēdējos tālmetienu, kas panāk esošo rezultātu. Plus 3. Līniska play-off spēle, ļoti klāt spēlē ap komandas punktu aizsardzības. Ko mēs vēlējāmies. Kārtīgi cīņa pa kādu laukumu centimetru. Ļoti zelžojas aizsardzības. Punkts punktā spēle. Vai rentās vadības mainas un beigās vēl šāds metiens. Protams, tas vēl nav pēdējais. Mēs skatāmies atkārtojumā ar vienu šo lielisku fišu caurgājienu un posiet pustālo metiem. Vēl būtu spēlētāji, no kuriem negaidījām. Jūs pārdomums Jākapilī. Episka Aldars Latvijas basketbola līgas spēle, bet paskatāties, kāds meistars ir Mārtiņš Laks, protams, Mikurs Sokolovs aizstrās aiz aizsaga. Arī Gromovs jāuzslavē labi pielika aizsegu, lai šādu Laks varētu atbrīvoties un vēlreiz šis mediens, kas lika eksplodēt tribīrēm šeit Jūrmalnieku mājas zālē 0,9 sekundes. Daudz variantu jēkpiliešiem nav. Jāspēlē uz grozu apakšu, jāmēģina šis saucamais tipin. Nav obligāti jāpēlē uz grozu apakšu, nav vien pieskārdiem netiens, Raimunds piedod to palabošie, ir mazāk par 0,4 sekundēm, tad ir pieskārdiem netiens. Tā saucamais catch and shoot metiens šeit var būt normāls saņem un met metiens. Kad tā ziņā driblē vai kaut ko citu domāt, Jākapils gan vairs nevar atļauties, bet šeit vēl un vēl. Jākapili, es atredz Jūrmalnieku aizsardzību, vēl redz, ka mēs atkārtojumā šo epizodu Sokolovs ar bumbu. Netiek līdz ausēs savam sadzamiem Tayloram un izdodās realizēt šo mans jau pieminēto catch and shoot šajā gadījumā sauc, ko tu gribi angļu valodā. Viens pieskāries bumbai, tādēļ momentā raidīt grozā un ar vienu bumbu pārsvaru 70-69 izdodās šajā cīņā, pirmajā ceturtajā fināla cīņā izcīnīt uzvaru tieši Jēkpils komandai. Labas kombinācijas uzzīmēja abu komandu galvenie treneri, gan Laksam tiekot pie metiena. Toreiz aizķērās virs aizsardzībā, tagad aizķērās ausējs, kāds sūlīt atpakaļ, bet ar to bija pietiekam, lai spētu realizēt šo metienu Taylors. Tayloram nemaz tik rezultāt. Jau svētdien, 5:00 vakarā no Jēkabpils, savukārt sestdien. 18:30 no Mārupes, otrā spēle Barons LZ, Liepājas Rioši.